Re, viss ēters ir te! Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome pieņēmusi lēmumu aizliegt Latvijā izplatīt 7 RT, iepriekš zināms kā Russia Today, grupas programmas, kas Latvijas drošības iestāžu vērtējumā ir ietekmīgākie Kremļa propagandas kanāli rietumos. Šāds lēmums pieņemts gūstot pierādījumus tam, ka šīs programmas kontrolē un pārvalda Dmitrijs Kiseļevs, kurš ir pakļauts Eiropas Savienības sankcijām par Ukrainas teritoriālās integritātes, suverenitātes un neatkarības graušanu. Mēs pēdējā pusgada laikā veicam ļoti apjomīgu šo te patiesa labuma guvēju un īpašnieku struktūru pārbaudi visos medijos, gan Latvijā, tajos, kur darbojas Latvijā, gan tie, kur tiek retranslēti. Un šajā brīdī mēs varējām nostiprināt šos pierādījumus un būt pilnīgi pārliecināti par to, ka juridiski mēs tiesā uzvarēsim. Mēs informēsim visas Eiropas Savienības dalību valstis un viņu regulātoriem sniegsim mūsu rīcībā esošo informāciju un uzskatām, ka līdzīgs lēmums būtu jāpieņem visā Eiropas Savienībā, respektīvi visā Eiropas Savienības teritorijā jāaizliedz RT jeb Russia Today programmas. Jau vēstīts, ka pagājušā gada nogalē mediju uzraudzības padome jau pieņēma lēmumu par 9 citu Krievijas propagandas programmu translēšanas aizliegumu. Šo programmu patiesais labuma guvējs bija Eiropas Savienības sankcijām pakļautais Jurijs Kovaļčuks.